Remonta trokšņi, kas dzirdami visā Stradiņu teritorijā, šodien viskaļāk skanēja tieši administrācijas korpusā. Mēs esam krīzē. Šobrīd ir krīzes situācija slimnīcā. Jaunā slimnīcas pagaidu padome šodien vienbalsīgi uzteica darbu visai slimnīcas valdei. Iemesls – zaudētā Eiropas nauda ceļot jaunā A korpusa otro daļu izrādījusies vēl lielāka nekā rēķināts. Un neviens no padomes ieteikumiem, piemēram, būvuzraugu nomaiņa, nav izdarīts. Apzināmies, ka kopējie zaudējumi Eiropas fondiem varētu sasniegt 46 miljonus eiro. Tomēr patiešām pēdējās dienās, kā izrādījās, šī summa jau sasniedz 70 miljonus eiro. Un tas patiešām ir satraucoši. Paralēli slimnīcā ir slikts mikroklimats. Daudzi desmiti ārstu parakstījuši vēstuli, ka iebilst slimnīcas publiski paustiem paziņojumiem, kas pārstāv atsevišķu mediķu ne visu viedokli. Lielās sapulcēs un arī individuāli mēs redzējām, ka spriedze slimnīcā ir sasniegusi patiešām ārkārtīgi bīstamu situāciju. Rinalds Muciņš, iepriekšējais valdes priekšsēdētājs, atlaišanu komentēt nevēlas. Tas ir jaunai padomei, tas to negribu komentēt, jo slimnīca neceļ. Slimnīca piesaista celtnieks un šobrīd darbs tika darīts pēc tām vislabākām iespējām, kas vien bija. Es pateicu paldies arī slimnīcas kolektīvam par tiem izaicinājumiem, ka mēs esam gājuši caurī, gan pārvarot COVID-19 krīzi, gan arī plānojot slimnīcas tālāko nākotni. Jauno valdi vadīs Lauris Vidzis. Tajā strādās arī ārste Džineta Henriksone un uzņēmējdarbības vadības speciālists Dzirds Ansons. Motivācija uzņemties šos pienākumus katram sava. Man patīk izaicinājumi. Tādēļ arī pēdējos 12 gadus es strādāju Amerikā lielos projektos ar milzīgiem izaicinājumiem, gan transformējot veselības aprūpes sistēmas, gan strādājot uz pēcapvienošanās projektiem, uzlabojot efektivitāti procesus. Un tā kā es esmu ar ģimeni nesen atgriezies Latvijā, tad prieks, kas var darīt kaut ko Latvijas labā. Slimnīcā strādāju vairākus gadu desmitus. Un es absolūti slimnīcas patriots. Slimnīcas nākot man ir ļoti svarīgi. Man ir svarīgi, kā jau sākumā minēja, man ir svarīgi, lai šī vide būtu droša pacientiem. Jau nākamnedēļ pagaidu valde tiksies ar būvnieku, lai saprastu, kā pabeigt celtniecību. Šobrīd ir grūti prognozēt, cik mēs varam sasmelt šogad un cik ir iespējams pārlikt uz nākamo gadu. Pašlaik runāt par kaut kādiem konkrētiem soļiem būtu pārāk. Mūsu pirmā darba diena, kā nekā, es domāju, ka pie šī jautājuma atgriezīsimies nākamnedēļ un tad jau būs skaidrs. Šodien ar situāciju iepazīstināja klīniku vadītājus. Tā tikšanās bija tikko. Nu, daudz sološi. Redzēs, strādāsim. Pirmdien jaunā valde tiksies ar slimnīcas kolektīvu. Aija Kīnca, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.